Re, viss ēters ir te! Lai cīnītos ar bezbiļetniekiem Rīgas sabiedriskajā transportā, no 1. februāra vairākos trolejbusu un autobusu maršrutos tiks atjaunota kārtība, kurā pasažieru iekāpšana tiks organizēta tikai pa priekšējām durvīm. Savukārt izkāpt varēs pa vidējām un aizmuguras durvīm. Brauciens šo maršrutu transporta līdzekļos jāreģistrē pie vadītāja konsoles. Turpinam ar Līcīti. Iekāpšana pa priekšējām durvīm noteikti tajos 19 transporta līdzekļos, kuros nav liela pasažieru plūsma. Rīgas satiksmes novērojumi liecinot, ka pasažierus nekas tik ļoti nedisciplinē reģistrēt biļeti, kā tas, ja biļešu reģistrators atrodas blakus šoferim. Jaunā kārtība jau bija sākta pirms COVID-19, bet līdz ar pandēmiju tika atcelta. To, ko katru mēnesi sodā kontrolieri, tie ir apmēram 4-5 tūkstoši, bet tā ir tā redzamā daļa, tik cik kontrolieri var izkontrolēt. Tā kā to, cik ir patiesais, ir tiešām arī grūti pateikt, bet ja mēs skatāmies atkal atpakaļ vēsturē, kā mainījās situācija, kad tika ieviesti šie te iekāpšana par priekšējām durvīm, tad reģistrācijas uzlabojās par apmēram 15% līdz 20%, kas ir gan liels skaitlis, un redzēsim, kā šis izcenosies arī šajā reizē. Rīgas satiksmes sola, ka jaunās kārtības maiņas dēļ netiks ierobežotas iespējas cilvēkiem iekļūt transporta līdzeklī un nenotiks reisu kavēšanās. Māmiņas ar bērnu ratiņiem, cilvēki ratiņkrēslos joprojām varēs iekāpt vidējām durvīm un reģistrāciju arī veikt pie karšu lasītājiem salonā. Tad arī pēc brīža, kad salonā būs cilvēki iekāpuši, tiks atvērts arī vidējās durvis, kur māmiņas ar bērnu ratiņiem un tad šie cilvēki ar ratiņkrēsliem vai rolatoriem varēs arī droši iekāpt sabiedriskajā transportā. Pasažieriem, kuri brauciena apmaksā ar kodu biļetes lietotni, brauciens jāapmaksā jau iekāpjot transporta līdzeklī, un vadītājiem jāuzrāda tālrunī redzamais brauciena maksas apstiprinājums. Madara Līcīte, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.